Par konkrētas naudas summas atdošanu ebreju kopienai šodien neviens vairs nerunā. Skaitlis 32 miljoni ir 5 gadu sena vēsture. Tagad tiek diskutēts vienīgi par konkrētu īpašumu atdošanu. Tāpēc vairākām vizītēm Saeimā un valdībā šodien uzsvēra ASV īpašais sūtnis holokausta jautājumos. Stāsta Karīna Rubene. ASV īpašā sūtņa tikšanās ar premjeru izvēršas vēl īsāk nekā plānots, jo pēc 15 minūtēm top skaidrs, ka valdības mājā vairāk apspriest Latvijas finansiālais stāvoklis nevis ebreju īpašumi, un uz Saeimu Douglas Davidsons, kā pats saka, dodas jau krietni zinošāks. As far as I know, we're not talking about payments now. Sekot kompensācijas, mēs nedomājam naudu. Runa ir tikai par ebreju kopienai piederējušo īpašumu atdošanu. Man pat nav nekādu skaitļu vai sarakstu, taču es zinu, ka tas ir taisnīguma un Latvijas prestiža jautājums. Morālais jautājums ir diezgan skaidrs, ja cilvēki ir ar varu zaudējuši savus īpašumus, ir jāmeklē kaut kādu risinājumu. Problēma ir tagad tīri juridiskā un praktiskā, kā pie to jautājumu terties, kā varētu šo jautājumu atrisināt, bet tas nebūs viegls. Šāda prasība no ASV puses uzpeldīga pa laikam. 2006. Gadā pat bija sagatavots likumprojekts, kas paredzēja Latvijas valsts ebreju kopienai izmaksāt 32 miljonus latu, taču Saima to noraidīja. Protams, ka mēs varam pateikt, ka kompensācija jautājumi ir, teiksim, nu, laiks ir iztecējis un nav ko vairs tur vērt šīs lapas vaļā, bet no otras puses, ja mēs redzam, ka ir kāda konkrēta īpašuma, nu, es varu nosaukt konkrēti, teiksim, ir konkrēts sinagogas, kuras skaidrs, ka ir piederējuši, teiksim, šīm te biedrībām pirms kara, šie cilvēki tika iznīcināti. Es neredzu īsti iemeslu, kāpēc Latvijas valstī vajadzētu cīnīties par to, lai šīs sinagogas, teiksim, turpina piederēt vai no pašvaldībām vai valstī, kāpēc mēs nevarētu, teiksim, izskatot konkrēto situāciju, atgriezt kopienai šīs te kulta celtnes vai svētvietas. Es nesaku, ka tāpēc cilvēki jāizliek no mājām, kaut gan Bosnijā un Hercegovinā to izdarīja. Ir dažādi ceļi, kā atlīdzināt ebrejiem to, kas savulaik ticis atņemts. Bet ko tieši darīt, tas jālim jums pašiem, vadoties pēc vietējās likumdošanas. Uz jautājumu, vai risinājums tiks rasts šīs Saeimas sasaukuma laikā, Davidsons konkrētu atbildi nesaņēma, taču ledus vismaz esot sākustējies atkal. Karīna Rubeninga, Graudiņš, Latvijas televīzija.